Re, viss ēters ir te! Vai Egils Zviedris būs piemērots kandidāts, lai vadītu Satversmes aizsardzības biroju? Par šo šodien plāno lemt Saeimas Nacionālās drošības komisija. Zviedris valsts drošības iestādēs strādā kopš 1992. Gada, bet Satversmes aizsardzības birojā kopš 2000. Gada. Līdšanējais iestādes vadītājs Jānis Maizīts pāragri devās mūžībā, un tāpēc tiek meklēts jauns SAP direktors un koalīcijas partijas jau paudušas, kas liecas atbalstīt Zviedra kandidatūru. Šobrīd vairāk mēs jautāsim Nacionālās drošības komisijas priekšsēdim Māram Kučinskim. Labrīt! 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 Esam jau stāstījuši, ka Zviedris pašlaik ir tātad gan biroja direktora vietnieks, arī izlūkošanas pārvaldes priekšnieks, tātad, var teikt, zina drēbi, zina iestādes darbu no iekšpuses. Vai šis ir būtisks aspekts, vērtējot kandidātu un viņa piemērotību? Jā, tas šis ir pat ļoti būtisks aspekts, ņemot vērā tagad arī to, ka viņš šajos nesevišķi vietojos apstākļos vērtējām visu, kas notiek Baltkrievī, Ukraina. Pandēmija galā, kad jau Zviedris var sākt strādāt un īstenot to, ko nu viņš tagad būs iecerējis jau no pirmās dienas. Otrakārt, viņš ir arī, nu, neslēpšu, ka arī citi dienesti viņu pazīst un faktiski man ir teikuši tikai pozitīvas atsauksmes. Tāpēc arī tas, kas ir ļoti nepieciešams un tā ir sadarbība, arī tas, es domāju, būs. Tāpēc man šķiet, ka viņš ir ļoti piemērots šajā brīdī, pilnīgi noteikti. Kā jūs teiktu, kas vispār pat labāk tiek gaidīts no šīs drošības iestādes jaunā vadītāja? Nu, pirmkārt, kompetence sadarbība ar pārējiem, tāpēc, ka mēs esam pietiekoši maz valsts, lai mums būtu savā starpā jāsadarbojas, lai nav tikai savā iekšienē kaut kas. Otrakārt, protams, arī kā jebkuram jaunam vadītājam, viņam arī jauni uzdevumi, kompetence un faktiski iekšējo kārtību jāuzlabo. Nu, kā jauni uzdevumi tomēr droši vien kā ir, bet to mēs atcīm redzot pārunāsim jau pēc apstiprināšanas. Vispirms ir šodien deputāti izjautās un es ceru, ka pēc nedēļas Saeimas plenārs apstiprinās. Jūs sakāt, ka pēc apstiprināšanas tad var secināt, ka īpaši lielu šaubu par šī kandidāta virzību tālāk vispirms jau komisijā un pēc tam Saeimā jums arī nav. Tātad atbalsts, var teikt, jau šobrīd droši Zviedra kungam būs. Tas pagaidām ir sajūtas, bet man ir pamats par to domāt, tāpēc, ka komisija ar Zviedra kungu ir tikusies. Nav tā, kā šodien būtu pirmā tikšanās, un tā ir diezgan liela starpība. Viņš ir tikus vērtēts jau iepriekš un droši vien, ka būs jautājumi, varbūt arī neviegli, bet tā kā es piedalījos NDP arī, tad es zinu, ka viņš, es domāju, viņš uz tiem visiem prasīs atbildēt. Valsts prezidents iepriekš atzina, ka pirmkārt kandidāti, potenciālo kandidātu loks ir diezgan šaurs un vairāki uzrunāti arī esot atteikušies no iespējas pretendēt uz šo amatu. Daudz bija tādu, kas atteicās? Tas ir prezidenta jautājums, jo mēs Nacionālā drošības padomē, tomēr respektējot prezidentu, viņš šos kandidātus pirmās sarunas bija viņa un citi nepiedāvāja, tāpēc man nav informācijas par to, kas ir tie, kas atteikušies. Jā, jūs arī bijāt nosaucis Zviedra kungu par savas jomas profesionāli, arī šorīt pieminējāt mums sarunā, ka citi drošības dienesti arī uzsver sadarbību un pozitīvi izsakās. Būtu jādomā, ka drošības dienestos tomēr strādā liela daļa profesionāļu, ja ne visi, tad tomēr to vajadzētu būt daudz. Kas varbūt izcēla šajā gadījumā šo vienu kandidātu? Tā bija viņa uzrunāšana no NDP puses vai viņa paša izrādīta iniciatīva arī? Nu, es varu atklāt, ka tad, kad šis jautājums kļuva vairāk vai mazāk jau aktuāls, nu, pēc notikuma ar Maizīšu kungu, mēs arī viņam esam pat jautājuši, bet tas nebija mūsu kompetencē komisijas tajā brīdī, bet šādā ziņā arī, protams, katrs iesaistītājs zinot, cik ļoti nozīmīgs ir un cik vajadzīgs ir vadītājs, tomēr skatās apkārt un, protams, ka viņš uzmanību piesaistīja, ņemot vērā, ka jau iepriekš bija kompetences atbildes komisijā, varbūt tāpēc arī bijis mans jautājums, kāpēc vajag kaut kur eksperimentēt, ja iekšēnē var tomēr pamiklēt cilvēkus, kas varbūt kāds kādreiz nepamana, kā
izauga. Jā, nu un par zviedru apstiprināšanu amatā būs jābalso Saeimai. Vai šobrīd var prognozēt, kad šis balsojums varētu notikt? Jau pēc nedēļas jau vai vēlāk? Es nevaru zīmēt, kāpēc nenotikt, bet droši vien, ka lēmumu jau pieņem prezidijas, bet ņemot vērā, ka man, mums komisijā ir divi cilvēki no prezidijas, domāju, ka šodien arī mēs par to vienosimies. Viņam, protams, arī tikšanās ar frakcijām, jā, tas, es domāju, arī ir būtiski, kura amata persona apstiprināt. Jā, un starp citu, meklējot informāciju tīmeklī par Egilu Zviedri, nav iespējams atrast viņa fotogrāfiju, kas būtu, tā kā saprotams, tik būtiskas iestādes darbiniekam, protams, nu arī tādas personīgās informācijas par viņu pieejams praktiski nav nemaz, kad mēs varēsim kaut ko vairāk uzzināt. Es domāju, ka jau šodien droši vien, kā Egilu Zviedri parādīsies pēc komisijas sēdes un viņu vismaz jūsu televīzijā varēs redzēt.